Mēs esam salds. Mums patīk lietas piepildīt. Piepildīt sezonas ar uzvarām un Kalpaka laukumu ar ziediem. Ikdienu piepildīt ar dabu un mākslas skolu piepildīt ar mazajiem māksliniekiem. Kad atbrauc ciemiņi, mēs piepildām viņu vēders ar konfektēm un krūzes ar kafiju. Katrs svētkus mēs piepildām ar lieliskām atmiņām. Mēs būvējam, spēlējam, stādam, augam un svinam. Mēs piepildām. Salds piepilda.